Re, viss ēters ir te! Lai grib un ļoti ir pūdera, viņa grib mācīties. Viņa ir izlasījusi visas grāmatas, ko viena dabūt. Es arī! Mēs arī! Izrādē divas pasaules skatītājiem radīja iespēju atkal satikties ar diviem latviešu literatūras klasiķiem. Annu Brigaderi un Jāni Jaunsudrabiņu. Stāsta leģendā dramaturģi Ance Muižniece ļauj satikties abiem rakstniekiem. Viņi vēlas uzzināt, vai šajos laikos nav kļuvuši par vecām fosīlijām. Un vai kāds viņu darbus vēl lasa? Mēs viņus mēģinām cilvēcīgot saprast, kas viņiem sāp. Kāpēc viņi ir kaut ko darījuši tā vai savādāk? Kāpēc Jaunsudrabiņš ir bijis ar četrām sievām? Kāpēc Brigaderē nav bijusi ģimene? Visa mana dvēsele ir ietverta manos darbos. Es esmu bijusi pat pa daudz atklāt. Literatūras meistari atdzīvina arī savu autobiogrāfisko darbu varoņus. Jaunsudrabiņš Janci no Zaļās grāmatas un Brigaderi Anneli no darba Akmens sprostā. Neizdēs manā sirdī to kvēli, ar kuru es visu izjūtu. Tā ir viņa bērnība, kur šodien stīņēm jau ir citāda. Jantis izrādēja Rulda Siliņš, Annele Jana Lisova. Nedaudz arī tā Annele, kas ir grāmatā aprakstīta, viņas tā sajūta. Un tad arī, lai būtu tāda mūsdienīga meitene, kas ir nonākusi, piemēram, līdzīgos apstākļus, bet mūsdienās kā tad viņa reaģētu uz tiem dzīves pārbaudījumiem. Personīgas un cilvēcīgas detaļas arī par savām dzīvēm rakstnieki publikā neslēp. Autobiogrāfija ir gluži kā sociālo mediju profils, un dižgars sevi nerāda tikai spožā gaismā. Brigaderi atveido Lāsma Kugrēna, Jaunsudrabiņa, Normans Laizāns. Tu esi talantīgs rakstnieks, bet nu kā cilvēks. Pirmā sieva tikko nomirusi, un tu uzreiz ar viņas medmāsu. Mani nesaprast. Tā ir mūsu versija par viņu, un es domāju par viņu vairāk kā mākslinieku. Par mākslinieku būtību, par to, ka katrs mākslinieks gan savā laikā, gan izrādās arī pēc laika, aiz laikā grib, lai tomēr par viņu runā, viņu atcerās, un tāpēc arī viss šis eksperiments. Es glāstīju viņu svāju. Dažādi paudži uzskata ir vēl viena būtiska vērtība, kura atklāja izrāde divas pasaules. Janča un Annels poetiskie teksti piesaista skaisto valodu. Bet pusaudžu āķīgā daba nekur nav pazudusi. Tas ir arī stāsts par paaudžu sadursu šīm divām pasaulēm. Par vecāko paaudzi, par jauno paaudzi, par to, kā jaunā paaudze skatās uz vecāko paaudzi, par to, kā vecākā paaudze skatās uz jauno paaudzi. Un tas mūžīgais konflikts. Divas pasaules pirmizrāde piedzīvos 13. decembrī Nacionālā teātra jaunajā zālē. Ilze Strenga, Igors Tuns, Latvijas televīzija.